Re, viss ēters ir te! Šī gada jubilāra Zigmara Liepiņa simfoniskā svīta Sarkanais mežs Liepājas simfoniskā orķestra sniegumā ir viens no latviešu simfoniskās mūzikas lielkoncerta jaundarbiem. Nosaukumu sakritība ar godalgoto daudzsēriju filmu nav nejauša. Jaundarba pamatā ir filmas muzikālais materiāls. Es vienkārši no viņas esmu paņēmis tos fragmentus, ko es uzskatīju par vajadzīgu kopīgam, lai izveidot tādu simfonisku svītu. No maziem gabaliņiem sastāvošu būtībā, jo nu, tas nav tā kā simfonija, kas tevi dramaturģiski attīstās. Un es mēģināju panākt šo attīstību kaut kādā veidā no tiem mazumiņiem, vai ne, kas tur ir. Jo tas man kā tāda atsevišķā tēma likās to vērtu, lai viņi nepazustu nebūtībā. Šī varbūt atšķirās drusciņi no tādām citām filmu muzikām, tādā ziņā, ka varbūt daudz, kur ir tikai tēma, un tad ir tikai tāds tikai fons, kas paspildina kaut kādu emociju. Manuprāt, man tēvam tas melodisms ir tik izteikts, ka tā mūzika stāv arī ļoti labi kā pati pa sevi. Otrs jaundarbs – Jāņa Petraškēviča Long Walks, kas veltīts klarnetistei Annai Gāganei. Man bija tā iespēja viņu sastrādāties arī kā kompozīcijas pedagogam, tādā ziņā, ka es piedalījos kā pasniedzējis, teiksim, būtībā Madonas jauno komponistu meistarklasēs, un, teiksim, Anna bija arī kā viena no tā kā atskaņotājām, kas spēlē šos jauno komponistu opusus, un, nu, es tā kā vienkārši redzēju to, ar kādu nozīgu deksmi viņi strādā, un tas bija tieši tā kā attiecībā uz to atmetīgo mūziku. Es jūtos tiešām pārliecināta. Šajā skandarbā man nav jāmēģina kaut kā rādīt citu tēlu. Es varbūt es pati es varu spēlēt tieši savu mūziku, kas gan ir rakstīta ar, ko rakstīts cits komponists, taču patiesībā sajūta ir tāda, ka tā mūzika tieši ir radīta šim brīdim. Jaundarbi, aizmirstas klasiskās vērtības un komponistu jubilāru dairede ir tas, pēc kā ik gadu vadās lielkoncerta programmas veidotāji. Mēs skatāmies, lai būtu tāda žanriska daudzveidība, lai latviešu mūzika būtu tāda pilnskanīga ar dažādiem stiliem, ar dažādiem vēsturiskām atsaucēm. Latviešu simfoniskās mūzikas lielkoncertu tradīciju 2005. Gadā iedibināja mūzikas pētnieks Arnolds Klotiņš. Viņu ik gadu var sastapt arī klausītāju rindās. Es biju pārsteigts par Mārtiņa Brauna diplomu darbu Tālavas taurētājs. Pilnvērtīgs simfonisks darbs. Tā kā es varu būt gandarīts, ka tā mana doma, ka šeit ir jāskan aizmirstiem vai maz spēlētiem latviešu klasiskās simfoniskās mūzikas darbiem, un, protams, arī pirmskaņiem, ka šī doma ir realizējusies. Paldies! Simfoniskās mūzikas baudījumam ļāvās arī Zane Brikmane, Krišānis Leitis no Latvijas televīzijas.